Čau, mani sauc DJ Elija Belīna Fūrmani un vēlēs jums visiem laimīgu un priecīgu jauno gadu. Un, protams, tiekamies mēs pie mums skolā un restorānā Dīstā Royal New Year Masquerade jeb karaliskajā maskubalē 31. Decembrī sākums 22.00. Un visa informācija www.dīstēl.lv vai arī Facebook atrod mūsu kā Dīstēl klubu. Čau!